tādus, kad pazīstams cilvēkus, kad pirmo reizi iepazīstus šajā īpašajā dienā. Daži vārdi tomēr, kas varbūt būs līdzi šai grāmatai, kuras varat ņemt līdzi, kā varbūt vēl vienu grāmatas nodaļu, kas palīdzēs lasīt grāmatu. Domājot vairāk par šodienas, konkrēti šodienas situāciju, jo grāmata tika rakstīta divos piegājienos, viens piegājiens bija pirms gada, kad sarakstīju sadaļu par politiskajām elitēm un politisko elišu mijiedarbību, otrā daļa par konservatīvismu pamatvērtībām, tāpa vairāk šogad, līdz ar to kaut ko varbūt būtu rakstījis šodien citādāk, no otras puses es vienmēr cenšos rakstīt tā, lai var lasīt arī pēc vairākiem gadiem un tas joprojām nodaru. Grāmatā ir arī trešā daļa, kas ir iepriekš publicēta rakstu krājumu. Tātad, kāpēc es rakstīju un vienmēr jau var jautāt, vai tad tik jaunam ir jāraksta grāmatā un ko tad tu tā izdomāji? Nu, nav jau tā, ka es visu mūžu būtu gribējis uzrakstīt grāmatu un ka tā būtu mana dzīves misija, un ka es vienmēr būtu zinājis, jā, reiz es uzrakstīšu grāmatu. Tomēr gadu gaitā sakrātās atziņas un no tiem gadiem, kas man ir, drīz jau būs droši trešdaļa, ja ne puse aizvadīta politikā katru dienu būtībā. Tātad šīs sakrātās atziņas un skatījums bija pa gadiem pietiekam uzkrāts, lai no tā izkristalizētos arī atziņas, ar kurām ir vērts dalīties. Un pats galvenais, ko es mēģināju, ir izveidot kaut kādu sistēmu, jo tas, manuprāt, tas, kas trūkst, ja cilvēks ir jauns, ideāli ja patriots, viņš grib iepazīties ar latviešu nacionālismu pamatprincipiem, kur tad viņš to var darīt. Pēdējā grāmata, kā jau Gaidis minēja, jau laikam pirms 8 gadiem, starp citu arī mans pirmais politiskais pasākums, otra Raivi Dzintara grāmatas iznākšana šajā pašā vietā, tas notika. Tātad kāds laiks ir pagājis, kurš pēdējā reize iznāca grāmata par latviešu nacionālismu šodien, un situācija jau arī ir diezgan mainījusies. Uz 7-8 gadiem mēs bijām jauni, enerģijas pilni, joprojām esam enerģijas pilni, bet mēs bijām labi, jo mēs nebijām valdībā. Mēs bijām labi, mēs bijām tie, kas atnesīs to 4. Atomu. Un šodien bieži vien izskan pesimisms, no ko tad jūs tur esat izdarījuši, un vienmēr prasību saraksts ir milzīgs, aug, ir bieži vien pretrunīgs, un bieži vien to nav iespējams izpildīt. Un tad, protams, sako vilšanās, un cilvēki meklē nākamos, kas vēl nav valdībā, lai atrastu kaut kādus, varbūt citus glābējus. Izrādās, ka tomēr politika, nacionālā politika, ir ne tikai mirkaļa iedvesma, un kā tas varbūt ir lāpu gājienā vai 16. martā, bet tas ir arī smags ikdienas darbs, rutīnas darbs, sēdēšana komisijās, komitejās, darbs ar papīru, viss tas, ko cilvēki varbūt neredz, bet aiz šiem darbiem mēs redzam lielus rezultātus, kas ir šī pat, piemēram, satversmes preambula, gan arī mazākus panākumus ikdienā, un tā mēs pamazām pilinām to klinti un pacietīgi arī izraksimies cauri tajā sistēmā. Tā vismaz es to varētu. Tātad situācija ir mainījusies šodien. Un tas bija viens iemesls, kāpēc es rakstīju, lai cilvēkiem, kas interesēs par nacionālismu un par politiku, būtu viena grāmata, kur viņi var ļoti konspektīvi iepazīt, kur tad mēs esam, kas ir tie spēki, kas darbojas Latvijā. Nu, atgriežoties pie grāmatas, tātad aktualitāte viens iemesls un otrs iemesls. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Dievs katram dod savas spējas, katram citādākas, viens prot skaisti runāt, cits prot zīmēt, cits prot rakstīt, un katram ir svarīgi saprast tās spējas un tās realizēt. Un, ja reiz es spēju aprakstīt kaut kādus politiskos procesus, darīt to pietiekami saprotam un salikt to pārskatāmā grāmatā,
tad drīzāk jautājums jau vairs nebija, kāpēc lai rakstītu, bet drīzāk, kā gan es varu nerakstīt grāmatu. Labāk rakstu es, nekā neuzrakstu neviens. Tā nu pamazām nonāca pie, pie šīs atziņas, ka ir jāraksta tā. Grāmata, kā jau minēju, rakstīta vairāk distancējoties no, varbūt, no šodienas politiskajām aktualitātēm. Bet es arī ņēmu vērā, ka, manuprāt, nākamie gadi ir izšķiroši. Un nākamie gadi ir arī bīstami. No vienas puses tā ir mūsu valsts simtgada. Liela iespēja celt nacionālo pašapziņu, atgriezties pie saknēm no otras puses, nākamie brīžam šķiet ļoti savalkas. Militāri draudi, kā mēs redzam, Krievijas rīcība vienmēr ir kariņš. Tad pāris gadu nogaida, Rietumus priecājās, ka nu tik ir atpusnes, nu varēsim draudzēties, un tad nav jaunais kariņš. Šobrīd izskatās, ka viens kariņš ir noslēdzies, un diemžēl mēs varam paredzēt, kas varētu būt nākamais. Bet iespējams, ka mēs nevajadzēs militārs draudus, jo, kā jau minēju, un arī mēs autentiskas vai nē, bet pilnīgi labi saprotam, ka ir viena liela valdības partija, kas vienmēr izskatīs iespēju sadarboties ar Staskaņu valdībā, ja vien radīsies īsti apstākļi, un tikai Nacionāla apvienība līdz šim to ir novērsus. Programmatiskie spēki vēl nav valdībā, bet mēs redzam, ka pārņem pakāpenisku varu Latvijas pilsētās, Rīga, Rēzekne. Par lielu prieku gan šodienā izskatās, ka Daugavpils ir kritusi viņiem, un Saskaņa tur nebūs pie vāras. Bet nav iemesla arī pārāk lielai eifobijai, jo pretinieki nezinām. Ir jāmaina domāšana mums katram, lai tas nu kļūtu par realitāti. Un tik tiešām es viena no lietām, ko es aicinu šajā grāmatā, aicinu arī šobrīd, ir ne jau mesties uzreiz politiskajās cīņās un rakstīt manifestus paziņojumus un nedod divu dibināt jaunas partijas, sācēt ar sevi, mainīt domāšanu. Un šie vārdi, protams, viņi ir izteikti bieži, un mēs varbūt vairs tam nepievēršam uzmanību. Nu, ko nozīmē mainīt domāšanu? Jā, protams, mainīt domāšanu, un būs labi. Bet tas nozīmē kaut ko daudz vairāk. Tas nozīmē, ka mainot domāšanu, mēs mainām veidu, kā mēs skatāmies uz pasauli. Un mēs vairāk redzam iespējas, un mēs šīs iespējas ātrāk varam izmantot. Līdz ar to, mainot domāšanu, arī mainās rezultāti mums apkārt. Un kamēr tas nav noticis, tikmēr politiskā cīņa bieži vien ir tā dārišķīga, bet tā nevar pie patiesām pārmaiņām. Un tāpēc viens svarīgs jautājums ir par varu, jautājums par latviešu attiecībām ar tā varu, par ko es arī gribētu vērst uzmanību, un par ko es varbūt grāmatā mazāk minu, un šī varbūt ir tā nerakstītā nodeļa, ko es gribētu izteikt šodien, ka tā vieta, kas ir jāmaina domāšanā, ka latviešiem, un īpaši nacionāli domājušiem latviešiem, ir jāgrib varu, un ir jāgrib iegūt varu valstī, jo citādā nekas vienkārši nemainīsies, jo kāpēc vien lai mainītos. Un, kā jau te minēju, latviešiem nav jābūt vientiesīgiem, latviešiem ir jāpiedalās politiskajā sistēmā ar vai bez samurai zobena, bet noteikti ar pārliecību. Un nav cita veida, kā iegūt valsti. Tas ir noticis tikai tāpēc, ka mūsu senči iepriekš ir gribējuši varu savā valstī, nav arī cita veida, kā noturēt valsti. Jo arī, kā jau minēju, pasaulē ir vairāk tūkstoši tautu, bet tikai 196 no tām ir sava valsts. Un ir īpaši mūsu ģeogrāfiski nedrošajā vietā, un tik mazai tautai, un tik reti apdzīvotāji, varbūt arī zemē. Sava valsts ir absolūti ekskluzīvs projekts, un nevēlti daudz to grib apšaubīt, tāpēc mēs par to nedrīkstam šaubīties. Tātad ir jāgrib varu pašiem savā valstī un nevis tik daudz cīnīties pret varu vai to nosodīt, jo tā jau tikai tiek radīts tukšana, kas tad tur izplatīsies šajā tukšanā. Bet tātad jābūt varai pašiem. Un
nav jau veida, kā izvairīties no šīm varas attiecībām. Jo otrs modelis ir vienkārši pieņemt, ka tu esi upuris, viss ir vainīgi pie tā, ka tu slikti dzīvo, un tāpēc ir kaut ko parādā tev. To sauc par tādu upuru pieeju. Bet mums ir, ja mēs gribam būt saimnieki savā valstī, tad arī ir jāsāk domāt kā saimnieki. Protams, ir arī otra galējība, ka cilvēki tiecas pēc varas dēļ, un tādus arī mēs redzam daudz, un tas varbūt rada šos negatīvos stereotipus. Protams, galējības ir kaut kāda nepaselnuma izpausmes. Īsta par sevi pārliecināt saimnieka vara nav ne histēriska, tā nav egocentriska, tā ir klusa mierīga un panāk slāba. Un, protams, ka varai ir jābūt saistītāji ar kādu vērtību sistēmu. Un nevēlta arī grāmata ar nosaukumu par nacionālu valsti, kas arī lielā mērā pasaka to, kas ir mūsu vērtības sistēmas centrā. Un es ceru, ka visi šeit sanākušo domās. No otras puses, ne tikai varai ir jābūt saistītāji ar vērtību sistēmu, bet vēl vairāk. Bez varas vērtības sistēmai nav nekādas reāls ietekmes uz sabiedrību. Līdz ar to mēs nevaram runāt par vērtības sistēmu bez varas. Šeit minēja, ka tātad vērtības ir darbības vārds. Un es teiktu, ka darbības vārds, kas ir saistīts ar kaut kādas varas noturēšanu savā valstī. Protams, varētu lietot citu vārdus, neraisa tik liels aizspriedumus, bet ir jārunā atklāti. Un jāsauc lietas īstajos vārdos, jo vara nav ne laba, ne ļauna, tā ir līdzīga kā gravitācija, tas ir spēks vienkārši, kas pastāv. Un otrs puses tas ir spēks, bez kura nepastāvētu dzīvību. Un bieži saka, ka vara korumpē. Es tā neuzskatu, vara tikai parāda, kas mēs esam. Un ja mēs baidāmies no tā, kas mēs esam, tad varbūt ir jābaidās, bet es domāju, ka nav jābaidās. Vara, līdzīgi kā ierocis, var gan atbrīvot no verdzības, bet var arī paverdzināt. Tātad izvēle ir mūsu rokās. Mērķis mums ir mums priekšā, un tā ir šī nacionālā valsts. Un nacionālā valsts ir sauta tā, kurā tautai ir vara, reāla vara savās robežās. Šajās robežās tauta valda pār sevi, un to dara, lai nosakāt savu kultūru, valodu un vērtības. Un šāda valsts varbūt ir ierakstīta mūsu satversmē, bet lai tā kļūtu par politisku sistēmu, tas ir liels darbs mums priekšā. Tāpēc es ceru, ka izlasot šo grāmatu, jūs izdomāsiet, kas ir tas jūsu unikālais veids, kas ir tās jūsu dievdotās dāvanas, kā jūs varat palīdzēt šim mērķim. Jo mērķis rakstot grāmatu šeit prezentējot, nav, ka jūs tagad man slavējat, aplaudējat un sveicat. Tas absolūti ilgtermiņā nav svarīgi. Svarīgi šis lielais mērķis, un es ceru, ka tas ir tāds mazs ieģelīts šajā lielajā ēkā, ko mēs būvējam. Un es esmu optimists, un līdzīgi 23. augustam ir divējādas sajūtas no vienas puses sēras, svešās varas, kas lemj mūsu likteni. No otras puses mūsu pašu spīdz, apņemību un brīnumu, ko mēs varam paveikt. Un tā ir tā sajūta, kas man pavadīja rakstot šo grāmatu, strādājot organizācijā. Un tā ir tā sajūta, ar ko, manuprāt, ir jāatzina. No vienas puses skaidri jāatzina riski draudi un tas, pret ko mēs cīnāmies. No otras puses nekad pie tā neapstāties un vienmēr meklēt to nākamo soli. Un izredzes, manuprāt, ir labs, jo, manuprāt, latviešu tauta ir radīta ar īpašu mērķi kaut ko dot šai pasaulē. Un ceļš varbūt nav taisnis, ceļš nav līdzens, ceļš, pa kuru mēs ejam, viegli noteikti nebūs, kāpēc lai būtu. Tomēr, es uzskatu, ka tiksot un darot visu iespējamo esošu apstākļu ietvaros, ir iespējams paveikt lielas lietas, un es domāju, ka mēs to noteikti panāksim. To arī gribētu pabeigt šo daļu.
vairāk par runām un, un apsveikumu vārdiem noteikti latviešiem izsaka dziesma, izsaka simboli, mūsu karogi, cilvēku kopā būšana, tātad bija trešajā atmodā, tātad bija iepriekšējās atmodās. Tāpēc es ceru, ka jūs pievienosities pasākumu otrajā daļā, esplanādē, svecīšu ceļā, kopā dziedāsim, parunāsim. Ar šo es pabeidu šo daļu, tagad varat nākt pēc saviem grāmatas eksāmeniem. Paldies!